Bez Lanas Paulas maestro Raimonds Pauls nebūtu tāds, kādu mēs viņu pazīstam. Lana Paula bija vienmēr atbalstoša un saprotoša. 61 gadu dienā stāvēja pussoli aiz maestro. Vakar viņa piepulcējusies debesu eņģeļiem, bet maestro šokar spēlēja Dzintaru koncertzālē, lai vēlreiz pateiktu viņai paldies. Turpina Madara Līcīte. Raimonds Pauls nemēdz publiski izrādīt mīlestību vai runāt par to. Viņi bija viens otram, Lana un Raimonds Pauli. Pirms 11 gadiem, atzīmējot zelta kāzus, Pauls uzsvēra, ka Lana ir cilvēks, uz kuru vienmēr var paļauties. Man bija blakus cilvēks, kas man nenodeva, ja? Atšķirībā no daudziem citiem, bet kas vienmēr uz kaut kā es varēju uz viņu atbalstīties. Lana prāt atbalstīt un būt blakus, neuzdot liekus jautājumus. Daudz kas bija, bet tas ir viss mūsu mūža, un mēs nevienu gadu nesvietrasim ārā. Es domāju, kad man sieva jau ir pirmais klausītājs. Jā. Tad, kad es mājās tur kaut ko spēlēju, dungoju, nu, viņi jau turpat vai nu kaut kur virtuvē vai kaut kur citur to dzird, un tad... Kādreiz izmaiņa tādu frāzi, vai ne, tas patīk vai nepatīk? Nē, nav tā, bet kadreiz iznāc tieši otrādi. Es skrienu, saku, Remen, uzspēlīju vēlreiz to, kas bija. A, kas bija, es vairs neatceros. Man tik žāl. Dzenīgs Jānis Peters ar Lanu un Raimondu ir jaunības draugi. Viņš Lanu raksturo ar vārdiem – Dievs, dāba, darbs. Šīm te trim vērtībām Lanai viss atbilstošāk ir darbs. Darbs, es neesmu redzējis viņu nekad vienkārši atpūšamies. Lanas un Raimonda kaimiņš Ojārs Rubenis saka, ka Lana ir leģenda, kuras vārds vienmēr paliks Latvijas vēsturē. Viņa ir bijusi fantastisks dzīves biedrs, es domāju. Raimondam Paulam blakus un Allaž bijusi viņa balsts un stute. Eleganta, skaista, etalons un ļoti tieša. Ļoti skarba. Jā, ir aizgājis kaut kāds laikmets, ne tikai viņu dzīvē, bet arī Latvijas kopējā dzīvē ar šādu sievietes aiziešanu. Un Lana, jā, varbūt reizēm skarba, bet ļoti patiesa. Paulam adresētus pārmetumus un apvainojumus visos laikos vissmagāk pārdzīvojusi Lana. Dzīvē galvenais ir saglabāt cieņu, tāreiz atzina Pauls. Viņa nekad neizrādīja neko. Nekad nevarēja saprast, vai viņa kaut ko nojauš, vai viņa nenojauš, kaut ko, vai viņa grib pārmest. Nav. Ā, ja tu ies, jā, nu labi, ej, nu, viss labi, labi. Cikos tu būs mājās? Jā, tādiem, nu, varbūt tas arī mūs zināmā mērā nostabilizēja viss tās attiecības. Peters atminis, ka savulaik Lanai veltītais dzejolis, kuram jau iepriekš mūziku uzrakstīja Pauls, tapis ātri un paticis arī Lanai, lai arī viņa patiku nav izrādījusi. Nu nav jau ne par ko citu, ko rakstīt, kā tikai par mīlestību. Viņa bija maestro sargaņģēlis uz zemes, bet tagad turpinās sargāt no debesīm. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.